Re! Viss ēters ir te! Īpaši darbīgi šī sestdiena bijusi Ukrainas atbalsta biedrības Tavi draugi darbiniekiem un brīvprātīgajiem. Lāčplēša dienas pasākuma laikā saziedots milzīgs daudzums sveču, kartonu un citu materiālu, kas jau šodien tiek šķiroti un pārstrādāti ierakumu svecēs. Tās tiks sūtīts Ukrainas aizstāviem. Sveču darbnīcā piedalījās arī Ģirts Zvirbulis. Biedrības Tavi draugi ziedojuma lāde pie Rīgas pils vakar jau dažu minūšu laikā piepildījās ar ierakumu sveču izgatavošanai nepieciešamajiem materiāliem. Atsaucība bija fenomenāla. Mēs sākām vākt sveces ap 5 un kaut kur 5:40 kasti jau bija pilna. Tad nācās ņemt lielos atkritumu maisus un mest visas sveces maisos iekšā. Un galu galā līdz tam vakaram kaut kur 10:00 mums bija desmitiem atkritumu maisu un pilna šī te pelēkā kaste. Šī ir tikai maza daļa no svecēm, kas vakar Lāčplēša dienas ietvaros saziedots Ukrainas karavīru vajadzībām. Nemitīgi pienāk jauni maisi ar ziedojumiem un brīvprātīgajiem šķirotājiem ir ko norauties to visu sadalot. Mūsu galvenais uzdevums ir atbrīvot parafīnu no visa liekā, ko nevar kausēt. Papīrs, metāls, lai var viegli pēc tam to masu salikt kopā priekš tām svecēm, kas ir ierakumos vajadzīgas. Sašķirotās sveces uzreiz no šķirotavas nonāk sveču darbnīcā. Tālāk notiek tā, ka mēs griežam kartonu, kuru mums arī ir saziedojuši ļaudis. Kartons tiek rullēts un likts iekšā buņķās. Viņas pēc tam tiek pielietas pilnas ar izkausētu parafīnu, kur arī nonāk tās sveces. Un pēc tam sveces tiek kaltētas, kamēr parafīns sacietē, un tad viņas tiek pakotas kastēs un sūtītas uz Ukrainu. Ir ļoti daudz ziedotas, buņģiņas un kartoni un parafīns vakardien Krasnodarā, saprot, ir ļoti daudz cilvēku sanesuši. Un tā nu mēs te līdz asiņainiem pirkstiem pilnīgi, jo dažas maliņas tomēr ir asas. Tātad jūs arī lajat asiņas par Ukrainu? Jā, tas ir tas mazumiņš, ko mēs vispār varam par viņiem, kas cīnās un lej savas asiņas un cīnās par arī par mūsu brīvību. Ko mēs varam, to mēs darām. Ja mēs esam Rīgas veselības centrs, mediķi un tie, kas strādā ārstniecībā, mums katru dienu nāk desmitiem pacienti no Ukrainas, bērni, pieaugušie. Un mēs redzam un ar viņiem tiekamies. Un šeit mēs varam savādāk palīdzēt. Palīdzīgu roku nekad nevar būt par daudz. Sveču darbnīcas biedrības Tavi draugi noliktavā Rīgā Ventspils ielā 50 darbojas katru otrdienu, ceturtdienu un sestdienu. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.